Un kā jau teicām, janvārs un februāris tradicionāli ir gripas izplatības laiks, un pat labam gan šī saslimstība ir maza. Konstatēti gada pirmajā nedēļā tikai 52 laboratoriski apstiprināti gripas gadījumi. Jā, un šajā brīdī esam sazvanījuši slimību profilakses un kontrolas centra epidemiologi Rainu Nikiforovu un jautāsim, vai ir prognozes, kad gripa sāks strauju izplatību. Labrīt! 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 Sakiet, kādas ir jūsu rīcībā esošās ziņas vai gripa Latvijai tuvojas? Nu, tā tad tiešām izskatās, ka šogad gripas epidēmija varētu atnākt ātrāk, jo palielinājas stacionēto gripas pacientu skaits un tā skaitā gripas izraisītām pneimonijām. Lielākoties tie bija pieaugušie un arī veci cilvēki. Nu, kā jau teicu, epidēmija varētu būt ātrāk un līdz šim brīdim, kā mēs esam noskaidrojuši, Latvijā cirkulē vairāki gripas vīrusi. Un visticamāk, ka līdzīgi kā Eiropā, viens no dominējušiem gripas vīrusiem būs tāds, kurš nav iekļauts vakcīnas sastāvā šai sezonai. Līdz ar to varētu slimot arī cilvēki, kuri būs vakcinējušies. Tas nozīmē, ka šogad saslimušo skaits varētu būt lielāks nekā citus gadus? Saslimušo skaits tiešām varētu būt lielāks, vismaz lielāks nekā pagājušajā sezonā. Atgādiniet, lūdzu, kāda ir gripas saslimšanas simptomi? Gripa ir raksturīgs straušs sākums, ļoti augsta temperatūra, stipras galvas sāpes, sāpes acu ābolos, kā arī tāds laušanas sajūta kaulos un muskuļos, un cilvēks jūtas ļoti, ļoti slikti, ļoti, ļoti novājināts, bezspēks, apetītes zudums. Nu, tie ir galvenie tādi simptomi. Un ja ir šie simptomi, kā vislabāk rīkoties, vērsties pie ģimenes ārsta, zvanīt ātrajai palīdzībai, ko darīt? Noteikti būtu jāizdara, kas nebūtu jāiet uz skolu, uz darbu, jāpaliek mājās. Tas ir viens no galvenajiem nosacījumiem, jo tad mēs arī samazināsim gripas vīrusu izplatību kā sabiedrībā. Jāsazinās ar savu ģimenes ārstu, un, ja tas nav iespējams, tad ir diennakts telefona arī neatliekamās medicīnas palīdzības. Un, ja, protams, ja ir gadījumi, kad jāsauc neatliekamā palīdzība, ja ir gadījumi, kad, piemēram, no strauji paliek apgrūtināta elpošana vai kaut kādas tās simptomi, kas parasti netiek novērēt, piemēram, bērniem, vai mazs bērns atsakās dzert ūdeni, vai viņam parādās krampi, vai kādas citas tās uzvedības pazīmes, kas parasti nav raksturīgas bērnam. Tas ir tajos gadījumos ļoti svarīgi izsaukt ātro palīdzību. Un jūs arī minējāt tātad, ka šobrīd cirkulē gripa, kas nav vakcīnās, un vakcinēties arī šobrīd droši vien ir par vēlu. Īstenībā vakcinēties mēs joprojām rekomendējām kā arī katru sezonu riska grupām. Un vakcinētas arī šajā sezonā tomēr šiem pārstāvjiem grupas pārstāvjiem būtu svarīgi, jo tomēr vakcīna pasargā no 3 gripas vīrusiem, kas iekļauti tajā sastāvā, tā sastāvā. Un pie riska grupām, kā jau mēs zinām, pieder pacientā hroniskam sirds plaušu slimībām, ar nieru slimībām, ar vielmaiņu traucējumiem un pacienti, kur ilgi ārstējas ar aspirīnu preparātiem, kā arī grūtniecis un mazi bērni. Nu, gripa var sagādāt arī smaga sekas pacientam ar lieko svaru. Un noslēgumā vēl tad, sakiet, jūs minējāt sākumā, ka saslimušo skaits ir pieaudzis. Šī gada pirmajā nedēļā tie bija 52 cilvēki. Vai jums ir statistika par šo nedēļu? Nē, šīs nedēļas dati vēl nav saņemti, bet laboratoriski apstiprinātie gadījumi ir arī jā, ir daudz. Mm-hmm. Un vēl pavisam īsi, galvenie profilakses pasākumi, ja neskaita vakcināciju? Nu, mazgājam rokas? Jā, redziet, inficēšanas parasti notiek telpās, kur atrodas cilvēki, un tā skaitā inficēti slimi cilvēki, un mēs ieelpojam to gaisu, kur ir vīrusi, vai pieskaroties ar nemazgātām rokām savam degunam sejai, jā, mēs viegli inficējamies. Līdz ar to arī tiešām tā roku mazgāšana ir svarīga, un tāpat tas ir nepieciešams telpas veidināt, ja mēs ilgi uzturamies telpās. Un, protams, ir ļoti svarīgs arī veselīgs uzturs, daudz svaigu dārziņu, augļu, sulas, kas satur vairāk vitamīnu un būs vairāk līdzies palīdzēt organismam arī vairāk nekā tie vitamīni, ko mēs pērkam aptiekās.